Militārās mācības sudraba bulta ir attīstījušās līdz savai aktīvajai fāzei. 3. oktobra 6. no rīta nosacītais pretinieks ir pārkāpis Latvijas sauszemes robežu. Mūsu pretinieks ir spēcīgs, daudzskaitlīgs, labi bruņots, tā rīcībā ir smagā tehnika, arī tanki. Mācībās pretinieku spēlē mūsu NATO partneri no Norvēģijas un Igaunijas. Jau 2. oktobrī, paredzot, ka var notikt pretinieka invāzija mūsu teritorijā, izlūku vienības ir, izmantojot helikopterus, izsēdinātas pretinieka iespējamās kustības ceļos. Izlūku uzdevums ir vākt un ziņot informāciju par pretinieka skaitumu spējām. Lielākais pārbaudījums šai sadarbībai būs nākamās dienas, kad tiešām jau mūsu bataljoni, kur ir miksēti kopā gan ar ASV vienībām, gan ar Lielbritānijas vienībām, veiks kopējas operācijas. Līdz šim, ko es novēroju plānošanas procedūrās, es teiktu, ka šī sadarbība ir diezgan laba. Gan mūsu karavīri pārzina šīs taktiskās plānošanas procedūras un sagatavošanos kaujām, gan arī citas vienības ir gatavas tam, lai ar viņām sadarbotos. Tā kā es domāju, ka problēmas ar to nebūs, un mēs tikai kārtējo reizi apliecināsim, ka spējam darboties kopīgi. Trešajā oktobrī no rīta pretinieka desanta vienības ieņem kritiskos jeb svarīgos punktus, piemēram, lidlauku. Paldies Ādažu lidlauku vadībai šī teritorija kā pirmā tika izmantot mācību aktīvajā fāzē. Viens atpakaļ, atpakaļ vienu šajieni! Četri! Lidlauku apsargāja mūsu karavīru vienību. Pretinieks no helikopteriem desantējās un ieņēma šo strateģisko vietu. Paldies par iespēju atstrādāt Ādažu lidlauku teritorijā šo lauku taktisko vingrinājumu. Un es jums, jūsu īpašniekam, vēlētos nodot šādu sertifikātu, kas apliecinātu mūsu, jūsu atbalstu un mūsu labo sadarbību. Tā kā paldies jums! Мы взрослые люди, безопасность нашего государства должна быть превыше всего. Mācību situācijā pretinieku lomā bija ASV karavīri. Mūsu ātrās rēģēšanas vienība tā paredz mācības scenārijas lidlauku atkaro. Arī viņi te nokļūst ar helikopteriem. Droši vien divējādi. No vienas puses ir iedzīvotāji, kuri varbūt ir satraukti, jo, nu, kā saka, kas te notiek, vai tas ir pa īstam, vai tas ir pa jokam, un troksnis, un lido, un bumbo. Bet no otras puses ir jāsaprot, kad labāk, lai tas ir šādā veidā, nu tādā spēles momentā, vai tādā, nu, kā saka, tēlotu situācija, nekā tā ir īstenība. Un skaidrs, ka šis laiks ir nemierīgs, un mums kaut kas ir jādara. Un tas, kad startautiskie spēki ir šeit, un ka veids kopīgas mācības, tas viennozīmīgi ir mūsu valstī ļoti svarīgi. Un iedzīvotāji, es domāju, to arī saprot. Viens otrs var paburkšķēt, bet nu, pēc būtības pats svarīgākais, lai būtu miers un lai cilvēki būtu drošībā. Līdz ar to, es domāju, ādažnieki ar šo situāciju saraduši, jo viņa ir jau, nu, teiksim, gadu desmitiem bijusi. Un vienkārši ar to jādzīvo, tā ir dzīves realitāte. Chicken there? Hi. Where's he at?
He's pushing it right, sir. Is he forward of you guys, or is he behind? No, he's behind it, sir. Apskarojošās puses šoreiz ir ASV karavīri. Tā ir pašreizējā rotācija no 173. brigādes. Viena daļa no viņiem bija Igaunijā pretinieki. Otra Latvijā, mūsējie. Are you tracking their lane down 60s?